Re, viss ēters ir te! Lai pēc iespējas ātrāk mazinātu energoatkarību no Krievijas, valdība plāno saīsināt valstiski svarīgu enerģētikas projektu saskaņošanas laiku. Rīt valdības sēdē plānots izskatīt vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas ziņojumu, kurā būs ieteikts saīsināt ietekmes uz vidi novērtējumu procedūru līdz pusgadam. Kā uzsver premjeris Krišjāns Kariņš, līdz šim tas varēja aizņemt vairākus gadus. Tas ļaušot pēc iespējas ātrāk sākt valdības iecerēto vēja parku būvniecību. Iepriekš valdība uzdeva kopīgi strādāt pie vēja parku izveides diviem valsts uzņēmumiem – Latvenergo un Latvijas valsts mežiem.